Svētku nedēļas nogalē aktīvākie makšķernieki piedalījās kluba Ventspils makšķernieks un Ventspils pašvaldības organizētajās sacensībās Ventas līdaka 2018. Šie bija zīmīgi svētki, jo vienā dienā norisinājās vairāki notikumi. Pirms dažiem gadu desmitiem Latvija iegūva brīvību un kļuva par neatkarīgu valsti, kā arī šajā pat dienā Ventspilī tika atklāti jauni izbūvētie slipi Ventas upē. Pašvaldība piekrita, ka pašvaldības policija startē Eiropas finansētā fonda malu zvejniecības un zivu resursu aizsardzības projektā. Mēs veiksmīgi tur startējām un mūsu projektu pieņēma, un mēs dabūjām tātad finansējumu no Eiropas, un tur bija nepieciešams pašvaldības arī līdzfinansējums. Protams, ka Dome ir vienmēr atbalstījusi šādas te projektus, kas ir vērsts uz zivu resursu aizsardzību, un principā faktiski tas ir rūpes var pilsētas iedzīvotājiem, makšķerniekiem. Pateicoties šim projektam un pašvaldības atbalstam, tika izbūvēti gan jaunie slipi, gan arī piešķirts attiecīgais inventārs, lai turpmāk varētu cīnīties ar malu zvejniecību. Pēdējā laikā nelikumīgu zvejniecību veic ne tikai kāds makšķernieks, bet arī malu zvejniecības apkalpošanas inspektori. Tāpēc ir svarīgi arī pašvaldībai uzraudzīt šo procesu. Jāņem vērā arī tas, ka ar 1. Maiju ir atļauta makšķerēšana no laivas. Pašvaldības policija arī ir iesaistījusies faktiski pilsētas teritorijā ūdens baseina uzraudzībā, cīņā pret malu zvejniecību. Un šis te projekts, protams, ļoti palīdzēja policijai ar tātad materiālu tehnisko bāzi. Mēs nopirkām, iegādājāmies motoru laivu, Dome nofinansēja motoru. Mums ir vēl cits aprīkojums arī, tā kā tas ir tas lielais plus. Un, protams, kad jau reiz ir šāda iespēja, būs vairāk arī makšķernieku uz laivām, tad visticamāk, kad būs intensīvāks patuļs jāveic arī upē, lai pieskatīt šo te likumīgo vai nelikumīgo zveju. Sacensības sākās jau pašā rīta agrumā. Atklāšanas pasākumā tika svinīgi nolaista jaunā pašvaldības policijas īpašumā iegūtā laiva. Pasākumā piedalījās arī viens no Latvijas zināmākajiem un zinošākajiem makšķerniekiem – Māris Olta. Tikai tas cilvēks, kuram ir laiva, vai tas, kurš grib kaut kad laivu ielaist ūdenī, spēj saprast, ko tas nozīmē. Ka pa tevi bišķi parūpējās, ka tu bišķi tiec gaidīts. Un tas ir ļoti skaisti, ka šajā vietā Ventas lietecē mēs varam tagad tikt pie ūdenī iekšā tikšanas. Es atceros, kāda tā piekrasta izskatījās pirms gadiem pieciem, un te bija viss savādāk. Šodien ir pavisam skaisti, un ļoti liels prieks redzēt tādas labas saimniekošanas nianses. Tika makšķerēts atbilstoši Latvijas makšķerēšanas noteikumiem. Pirmie pieci, kas izvilka līdakas, nonāca finālā. Starp dalībniekiem sastapām arī vienu sievieti – makšķernieci, kuru šis hobijs ir aizrāvis jau sen. Un, lai cik tas nebūtu dīvaini, to es vīru saslimdināju ar šito hobiju, jo viņš līdz tam nemakšķerēja. Un tikai, kā teikt, braucot ar mums, ar manu ģimeni, viņam arī tas aizrāva viņu. Un tad var teikt, mēs tagad kopā. Es te pirmo reizi. Pirmo reizi es te esmu. Un, izskatās, kā gāja normāli. Ko šodien noķērā? Es noķēru šodien divas līdakas. Vai atgriezīsieties vēl kādreiz Ventspilī? Jā, es domāju, ka jā. Bet kādu nezinu. Kā jums šodien gāja sacensībās? Labi, bet gribējām eleme. Kāds bija tas lomas, ko noķērāt? Mums bija viena līdaka tikai. 64 centimetri, bet tā bija lielākā. Jānis ieguva Ventspils pašvaldības balvu – zemledus makšķerēšanai nepieciešamo elektrourbi. Kopumā sacensībās piedalījās 32 dalībnieki.